22. novembrī tirdzniecības centrā Spice koncepta veikala Jānis Rozes telpās svinīgi tika atklāts mūzikas salons Mikrofons, kurā būs pieejama aktuālā latviešu un ārzemju mūzika, kā arī regulāri viesosies populāri latviešu mūziķi, notiks jaunāko albumu un singlu prezentācijas pasākumi, kā arī autogrāfu sniegšana. Mūzikas dzīvē visi iet papu. Mēs sākām ar vinilu platēm, pārgājām uz audiokasetēm, no audiokasetēm uz CD, no CD uz digitālo, un tagad cilvēki atkal meklē vinilu plates, un visdrīzāk arī būs cilvēki, kas paliks pie CD formāta. Tāpēc arī šis veikals, kurā satiksies mūzikas radītāji ar mūzikas patērētājiem. Šeit mēs rīkosim tikšanās, autogrāfu sesijas un dažādas prezentācijas. Pasākumā vienlaiks tika prezentēta arī latviešu instrumentālās mūzikas albumu sērija Gada laiki, jo nesen kā iznāca šīs sērijas noslēdzošais albums Gada laiki – rudens saksofons, kuru ieskaņojas saksofonists Zintis Žvarts. Sērijā vēl iekļauti albumi Gada laika ziema klavieres, kur ierakstīs pianis Normunds Kalniņš, Gada laika pavasaris ģitāra, kuru meistrīgi ieskaņojas ģitārists Rihards Lībietis, kā arī albums Gada laika vasara stīgas, kuru Normunda Kalniņa vadībā ieskaņojuši īpaši ierakstam izveidot stīgu ansamblis no Liepājas simfoniskā orķestra kopā ar pavadošo grupu. Laipni gaidīt Spice otrajā stāvā, tur, kur ir grāmatnīca Jānis Roze, tur ir arī mūzikas veikals.